Muzikāli sportiskais šovs dziļi hokejā, epizode numur 2. Pasaules čempionāts ir sācies, esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Atgādināsim, kas tad ir dziļi hokejā. Dziļi hokejā jūs dzirdēsiet sarunas par un ap pasaules čempionātu hokejā. Tāpat būs fanu dziesma, kur mūsu draugi dziļi violets ir sacerējuši un uztaisījuši speciālu klipu. Šeit mūs sagaida arī erudīcijas spēle, zināšanas par hokeju. Toms Parānieks, Kaspars Dvinskis pret hokeja līdzjutējiem un arī īpašie viesi. Bet sākam ar svētkiem. 2-0 Kanādu izkapājām. Mēs sākam ar smaidu. Šī ir tā diena, kad mēs lepojamies, ka mēs esam latvieši, ka mēs esam Latvijas izlases līdzjutējiem. Un šādas dienas nav bijušas daudz mums iepriekš dzīvē. Kur pret mēs varam... Kanādu? Es tev varu pateikt, ka nav bijusi neviena. Absolūti neviena uzvara nav bijusi pret Kanādu. Tagad ir izdevies uzvarēt. Ir tikai viena valsts vienība, kur vēl nav izdevies apspēlēt Čehiju. Varbūt šis ir tas turnīrs, kad mēs to spēsim izdarīt. Kāpēc nē? Sākums bija lielisks un tās emocijas pirms spēles un pēc spēles, jo daudz pirms spēles, visi tic uzvarē, bet spēles diena, pienāk spēle, vārtos Kilinieks, mēs viņu nezinām, kā viņš izskatās. Mums nav vairāk līderi, mums nav arī centra spēlētājs Teodors Brugers un pirms čempionāta par to runā visu laiku. Es nejūtu iztrūkumu vakar pret Kanādas izlasi, laikam pat nevienā līnijā Latvijas izlases spēlē, kā ieļota mašīna. Spēles otrajā daļā bija Latvijas izlase pat pirmās trešdaļas beigu puse un atslēgas moments. Kivlinieks, kā viņš iet spēlē un atslēgas moments, protams, pirmie guvām vārtus. Un kaut kur gribas vilkt paralēles ar to, kā ir bijis Hartlijam kontinentālajā hokeja līgā. Kad viņš ir vadībā, spēles nemēdz viņš zaudēt. Atgādināsim, Miks Indrašs pirmā perioda pēdējā sekundē skaitliskajā vairākumā iemet golu. Jā, nebija klasiskais skaitliskais vairākums, bet vienalga statistikā paliks vārds skaitliskajā vairākumā. Miks ir iemetis vārds, jo pirmajā spēlē tā arī bieži nenotiek. Vai tas būtu KHL, vai tas būtu pasaules čempionātos. Viņš ir iemetis pirmajā spēlē, mēs parasti ilgāku laiku gaidām, kad tā maisam gals būs vaļā. Tas ir noticis tagad. Tūlīt. Otrie vārti spēlē Oskaram Batņam. Oskars Batņi gan pēc tam iedzīvojās nepatīkamā savainojumā, cēlis savainoja. Cik viņš ir nopietnis, mēs šobrīd vēl nezinām, bet cerēsim, ka viņam čempionāts pilnīgi noteikti nav beidzies. Ronaldam Tjēniņam 2 rezultatīvas piespēles. Džeki vakar paņēma sev, bet galvenais ņēmējs uz sevi Matīs Kivlinieks. 38 atvairīti metieni. Debija pasaules čempionātā. Pirmais vārtsargs Latvijas izlasē, kurš pasaules čempionātā debitē ar sauso spēli, pilnīgi pelnīta vakar mača zvaigzne tika atzīta. Viennozīmīgi. Mača zvaigzne, viņš atbrauc uz čempionātu runā, ka viņam esot apsolīta pamatvārtsarga pozīcija numur 1, tādas runas klīst. Ja viņš tādu uzstādījumu ir uzlicis sev, lai viņš braukt uz Latvijas izlases, tad viņš ir attaisnos sev liktās cerības. Viņš pateica, Džeki, es varu, es esmu NHL robežu sasniedzis, ne jau tāpat vien Kivi ir uz vietas, un viņš šajā pasaules čempionātā pēc šīs spēles ir sajūta, spēlēs lausties no visām spēlēm. Mēs skatāmies, mēs mīlam savus vārtsvergus, mēs mīlam Ivaru Pudinovu, mums patīk Jāņa Kalniņa sniegums. Bet ja tev Kivī nospēlē pret Kanādu sausajā, kā tu vari tagad variet ar vārtsvergiem? Es ticu, ka Bobam Hartlijam ir stingra roka, viņam ir savs plāns, kā viņš kārtos tās spēles tālāk, kurš bija plānots, kurā spēlē viņš pie šī plāna paliks, jo vārtsvergiem ir apsolīts un tas mikroklimats ir svarīgs. Bet mums ir lielas vārtsargi. Ar to mēs varam priecāties. Mums patiesībā pat vairs nav bažas un šaubas par kādu vienu vai otru vārtsargu. Tā ir labā lieta. Fiziski Latvijas izlase izskatījās lieliski vakar. Salīdzinot kanādiešu fonu, kur 24-gadīgi puikas skrēja vidējās vecumas komandai, bija labi. Manuprāt, bija labi. Latvijas izlases sniegums ir sasniegt īstā forma. Pirms tam ir spēlētājs, ka viņi bija zem lielākām slodzēm. Tagad viņi ir gatavi, viņi ir klāt. Čempionāts ir iesācies ar uzvaru. Lielākā problēma. Kā iemikt pēc spēles vakar. Ne jau man vienalga, es nosēdēju vēl ilgi, es nevarēju atiet pēc spēles, man likās, wow, tādas hokejistiem emocijas. Hokejistiem šodien ir jāspēlē. Un hokejistiem šodien ir jāspēlē, kas man? Kas te man vai tev vai mums visiem šeit? Ja tu atbrauc pēc spēles, izbrauc no viesnīcas ārā, tur ir līdzjutēji, tur ir ovācijas, tev, es nezinu, eiforija pamatīga līdzjutējiem spēlētājiem. Tagad tev ir jānonāk viesnīcā, tu pirms tam kaut ko arī uzēd, droši vien, pēc spēles, enerģiju atgūst. Aiziet gulēt, iemikt cikos, no rīta daudz maz izgulēties, būt ritmā, lai atkal 8:00 vakarā iet un izcīnīt nākamu uzvaru. Nestādos priekšā, cik tas būs grūti pēc šādas spēles, pēc šādas uzvaras. Pēc zaudējuma pat iespējams būtu vieglāk šodien spēlēt. Bet varbūt, ka tieši šie eiforija palīdzēs lidot pa ledu. Uz to mēs ļoti ceram. Es ceru, ka palīdzēs lidot pa ledu šie eiforija mūsējiem. Par Kazahstānas spēli mēs parunāsim vairāk raidījuma beigās, bet vēl par vakardienu noteikti gribas izcelt līdzjutējus. Toms jau teica, lieliski vārtsargi, lieliski hokejs, lieliski treneri, līdzjutēji. Jūs bijāt lieliski hokejisti, tika sagaidīti pie arēnas. Hokejisti tika sagaidīti
pie viesnīcas, pie Kanādas vēstniecības. Tika nolikt ziedi. Viss cieņa Kanādas vēstniekam. Viņš ar ļoti labu, ļoti labu attieksmi šos ziedus un vēstules arī pieņēma. Līdzutēji ir noilgojušies pēc hokeja vakar to lieliski Rīgas ielās varēja redzēt. Bet šie apstākļi, es tieši domāju, kā spēlētājiem to ir izjust šajā brīdī, jo likās, nu jā, līdzatē nav arēnā, kādas ir tās mājinieku priekšrocības. Mēs jau runājam par to, ka varbūt spiediens un nost vakar arī Krišāns Redliks tepat uz divāniņu mums izstāstīja, ka jā, varbūt tas drusciņu palīdz, bet tagad šīs emocijas pēc spēles, tas ir kaut kas pilnīgi cits, tas ir pilnīgi jaunas emocijas spēlētājiem, ka viņi izcīnīšu savu uzvaru un viņus sagaida. Tur, es nezinu, Baltijas ceļš Rīgas ielās apmēram bija. no arēnas Rīga līdz viesnīcē, un es domāju, ka šīm emocijām spēlētāji pārliecība par to, kā uz viņiem skatās, tas tikai palīdz un viņi auga. Lieliski līdzjūtē ir arī grupa Dziļviolets, un viņi katrai spēlei, katrai spēles dienai, katram raidījumam dziļu hokejā ir sagatavojuši himnu. Šīs dienas himna ir veltīta Kazahstānas spēlē. Skatāmies, ko tad ir uzmeistarojuši Dziļviolets un kas viņiem ir pievienojies kā mūsu šīs dienas īpašais viesis. Tam te cimdi kaut kādi pilnīgi dīvaini. Domāju, ka cimdi? Laikam, jā. Nu, man liekas, ka tā roka tā kā kustās. Un tas elkoņiem, ne? Tas ir elkoņiem. Vari palīdzēt aiztaisīt? Jā. Es atvainojos? Jūs izskatāties tādu profesionāli. Mēs ļoti gribam atbalstīt Latvijas hokeja izlases. Jūs nevarat mums palīdzēt saģērbties? Protams, nav problēmas. Ideāli, paldies, paldies. Mūsu acis no ekrāniem neatraujas. Mūsu prātos tik vienas hokeja kaujas. Kopā mums spēks, kopā mēs varam. Esam gatavi otrai spēlei, kā karam. Sporta dzimtene satraukums valda. Tur zina, kā latvieši ledus skalda. Bailēs jau Kazahiem muguras svīs. Baumo, ka negrib uz ledus ielīs. Hei, jo! Šīs dienas dziļi hokejā īpašā viese ir Inese Gece Miljoni. 14 pasaules čempionāta Latvijas izlases rindās ir Ineses kontā. Viņa ir arī visu laiku naskākā vārta guvēja Latvijas sieviešu hokeja izlases vēsturē. Čau, Ines! Sveiki, jā! Ines, pirmais jautājums uzreiz tātad ar Dziļviolets kopā filmēt mūzikas klipu. Krišjāni, mēs vakar prasījām tieši to pašu, kā no sportista pasaules iekāpt kultūras pasaulē. Jo, īstenībā riktīgi fēni bija, riktīgi jautri bija, ļoti atraktīvi puiši, respektīvi viņiem ar to slidošanu tā bija, kā bija, protams, bet ļoti atsaucīgi visu to, ko es viņiem tā kā mācīju darīt, viņi visu izpildīja. Īstenībā riktīgi forši jautri pavadīts laiks bija un arī klipiņš ar forši sanāca. Mums viņi vakar solīja, ka viņi tieši pārbauda viesus, kas nāk, vai viņi dara, nedara un kā, bet te izskatījās pilnīgi otrādāk. Kurš te bija tas labākais skolnieks tieši filmējoties šajā klipā? Jo izskatījās, ka te ir apgrieztās lomas, ka visu mācīja tikai tu. Nē, nu viņi man ar šo to iemācīja. Mēs dažus soļus arī apguvām visu kaut kādu. Tā kā, nē, mēs abi divi, viens gan otrs, vienam otram kaut ko jaunu iemācījām. Viņi lielījās ar traumām, ka viņiem arī esot ripa trāpījis pa kaklu, tā nebija taču tu. Nē, mums bija vienīgā
cik es dzirdēju trauma, tā ka viņi tikai jau klipā redzējāt, ka bortā, tad viņi viens otru iebortēja, nu tad laikam bišķi tā spēcīgāk no sirds sanāca. Man ir jājautā, tātad Nāris un Valters, tavā, gribas teikt, apmācībā uz slidām cīnījās. Kuram no viņiem tu dot lielāks izredzes kļūt par hokejistu? Nu kaut vai amatieru spēlē piedalīties, Nārim vai Valteram? Nolik zem tanka. Bet visiem ir tāda iespēja. Ja ir vēlēšanās, ja ir gribēšana, kāpēc to neizdarīt jebkuram? Jebkurš to var izdarīt? Ir amatieru līgas ar zemākie līmeņi, kas tikko sāk slidot, un tur jau vīri gados arī iespēlē, tā kā kas par tevi ir viss iespējas, ja tu to gribēji dzirdēt. Tas nozīmē, ka arī man ir viss iespējas, zvanīšu Naurim, zvanīšu Valteram, un varbūt, ka mēs varam dibināt kādu jaunu hokeja klubu uz Latvijas amatieru hokeja kartas. Bet, Ines, man tev arī ir jājautā par vakardienas vakaru. Mēs pirmo reizi uzvarējām Kanādu pasaules čempionātos. Kur kā tu skatījies un kā tu, kā tu jūties vispār maču laikā? Cikos iemiegu beigās, jo man liekas, ka daudziem bija problēmas ar miegu pēc tādas spēles. Redz, par to miegas uzreiz atbildēšu, ir divas dažādas lietas. Tad, kad viens ir tad, kad tu skaties hokeju, tad nav tik traki, tā ka, bet otrs, kad tu spēlē pats. Tad jā, tad ar to iemigšanu ir tā. Nu, grūti, jā. Bet nē, vakar bija spēle vienkārši fantastiska. Man tiešām ļoti patika puiši, kā viņi cīnījās. Nu, sen nebija tāds foršs hokejs redzēts, tāds riktīgi labs. Un skatījos es mājās, protams, ar visām ovācijām arī, ar visu, nu, viss bija, jā, riktīgi fēni. Par to iemiekšanu, kā tev ir bagātīga pieredze arī spēlējot izlases kreklā, atceries varbūt kādu spēli, pēc kuras nu, tu arī nevarēji iemikt pilnībās. Spēle beidzās un 3 naktī, 4 naktī un galīgi nevar iemikt pēc tās spēles, kad tu pats spēlēsies. Īstenībā visas tādas spēles ir. Pēc visām sirsnīgi daudzās spēles? Jā, ja ir sevišķi vēlās spēles, tad tur 2, 3, 4 naktī tas ir, tur var lasīt grāmatu, staigāt riņķī un... Nevar iemikt, nē. Kas bija tavs veids, kā tu mēģināji varbūt nu, dabūt to nervu sistēmu nedaudz lejā pēc spēlēm, lai tomēr mēģinātu aizmigt? Jo nu, pasaules čempionātos miegs ir baigi svarīgs. Ķermenim jāatjaunojas. Ir svarīgs, bet tu tur neko nevar izdarīt. Nu, vienkārši kaut kāds, nezinu, internets tas pats vai grāmata kāda vai avīze vai... Nu, tikai tā, un tad gaidi, kad tad tas miegs atnāks. Mēs par tavu karjeru ieminējamies bagātīgi pieredzi, bet karjera laika gaitā noslēdzās, un tad kāds ir tavs attiecības šobrīd ar hokeju, jo no hokeja nevar tik vienkārši aiziet. Taču. Nē, nevar. Jā, es arī no sākuma domāju, ka tas ir vienkāršāk, bet nē, tas nav. Gribās uzkāpt uz ledus, gribās paņemt to nūju, gribās iemest tos vārtus. Latvijas čempionātā, sieviešu Latvijas čempionātā es tā kā uzspēlēju šogad gan nesanāca, bet ja ir kaut kādi dažādi turnīri, tad es ar lielāko prieku uzspēlēju, jā. Ines, mēs zinām, tu darbojies arī pasaules čempionātā šobrīd. Tev ir kaut kāda loma, tu mums var izstāstīt, kāda ir tava loma, tu arēnā tiec iekšā, netiec iekšā. Jā, es arī darbojos šogad pasaules čempionātā, par ko man ir ļoti liels prieks un gods. Un esmu kā reklāmas tiesnese, tad atbildīgā dodu signālu, kad ir reklāmas pārtraukums, kad spēlētāji 70 sekundes atpūšās un atkal noslēdzam to reklāmu, respektīvi atbildīgi par reklāmu. Tātad, kad ir spēles trešais periods, ir sīva spēle, es esmu uz adatām bez mazvai, un es redzu uzrakstu power break, es saku paldies tev, ka es varu piecelties un nedaudz ievilkt elpu, jā? Jā, tieši tā, jā, trīsreiz periodā var atpūsties. Cik bieži tā, ka tiesneši nepamana to pauzi, jo man liekas, arī viņi arī aizskrien līdz tā spēlē. It kā pēc pulksteņa tam visam ir jānotiek, jā, ka tur ir atsevišķa pauze, to var arī izdarīt. Cik bieži ir tā, kad ir sajūta, nē, man liekas, ka tie puikas nav pamanījuši, ka tagad drusciņi jāatvelk elpu. Priekšrocības ir tādas, ka pa mikrofonu saka. Ka pa mikrofonu pasaka power break, un tad viņi uzreiz tā kā, jā, gaidām. Un arēnā ir diezgan liels klusums šajā gadā. šajā brīdī, jā. Jā. Tu esi paskaitījis, cik cilvēki vispār aptuveni, kaut vai aptuveni, ir uz vietas arēnā šobrīd? Nu, jo man liekas, tas tehniskais personāls, kas nodrošina visu, lai čempionāts varētu veiksmīgi norisināties un ritēt uz priekšu, tāpat ir gan liels, vai ne? Ļoti daudz, es domāju, ka ļoti daudz, bet es tā kā vakar nebiju uz arēnā, es gan neskatījos hokeju tā kā klātienē, bet cik es kamerā redzēju, ļoti daudz, un bet, protams, arī, ja tā loģiski padomā, tad gan visi operatori, gan nu, pilnīgi viss ir jābūt un visam laukuma ekipējumam, taču arī visam jānodrošina ir, un tā kā es domāju, tur ir ļoti liels skaits cilvēku. Kura būs tev pirmā spēle šajā čempijā? Ko es klātienē skatīšos? Jā.
Vai bija jau? Nē. Vēl nav, ja? Nē, klātienē. Es vakar skatījos mājās. Šodien es arī skatīšos mājās. Un tad no trešā spēle, tad jā, tad es skatīšos trešā klātienē. Spēle būs tavējā. Jā. Es esmu pārliecināts, ka gan pirms trešās spēles un pirms katras spēles karikatūrists Gatis Šļūk iepriecinās mūs ar karikatūru. Arī šodien viņš ir sagatavojis meistardarbu pēc vakardienas mača un pirms Kazahstānas mača. Mēs varam paskatīties, ko tad Gatis ir paveicis. Šodien stājas spēkā sausais likums. Tas ir uzreiz pēc spēles ar kādā burvīgi sausais likums. Es domāju, ka Latvijā viss ir par to. Tāds arī... sausais likums pilnīgi noteikti. Matīs Kirlinieks sausais likums man dar. Ines, tev droši vien kā uzbrucēji un vārtu guvējai vārds, ar kuriem ir platās dienas un kur tver katru ripu murgos rādās, vai ne? Ne jau no sarkanbalts sarkanās formas tarpus. Nu, tie, tur jau tie, stāv un krīt par viņiem. Vārdsargiem. Jā, bet es teikšu atklāti, ka neskatoties uz to, neatceros tagad, kurš spēlētājs arī intervijā teica, ka es eju laukumā un metu, man ir uzdevums iemest vārtus. Neatkarīgi, es neskatos, kas tur vārtos stāv, vai NHL, tur zvaigzne, vai amatieru komandas vārds, kas vienalga kurš, bet uzbrucējiem ir galvenais iemests. Tas ir īstenībā baigi tas pats svarīgākais. Tev bija pārsteigums par Matīs Edmundu Kilonieku, jo it kā Latvijas publikai īstiņš tik zināms, nemaz, labi, zināms viņš ir, viņš tomēr NHL robežu sasniedz, bet kaut kur tepat mūsu platumgrādos īstiņš manīts vismaz pēdējos gados nebija. Tev bija pārsteigums par viņa spēli vakar vai... Bet tu jau biji zinājis viņu labi? Nē, es pirmkārt, es godīgi sakot zināju, ka viņš stāvēs vārtos. Nu, nezinot visas aizkulises, man bija tāda nojauta, zināju, ka viņš stāvēs vārtos. Un es biju pārliecināta, ka viņš labi nostāvēs. Bija tā sajūta, ja ir lēmums, ir lēmums. Cilvēks no Ziemeļamerikas atbrauc. Jā, tieši tā. Jo ir redzēts taču dažas spēles arī, ko viņš ir NHL nospēlējis. Arī dzirdēts ļoti labas atsauksmes. Tā kā, jā, man bija tāda iekšēja pārliecība. Pilnīgi, nu, simtprocentīgi. Iekšējā sajūta un pārliecība pirms Kanādas spēles tev bija simtprocentīgi. Tev ir sajūta par šī vakara vārdsargu. Jo mēs ar Tomu savā starpā diskutējām. Mēs tagad arī par to, mēs kuram jāstāv. Mēs turpinām netikt gudri, kam šodien jāstāv vārtos. Es domāju, ka Kilnieks stāvēs. Turpinās. Es domāju, ka viņš, jā, viņš turpinās un ka viņš arī tikpat labi nostāvēs. Sausais likums. Sausais likums. Sauso likumu nevar tā uzreiz kā ar nazi nogriezt. Ja sausais likums beidzās, tad ir jābūt lēnai pārējai arī hokejā, vai ne? Tieši tā. Un kā tev vispār liekas, ja tev būtu jāprognozē, kā mums čempionāts turpinās pret Kazahstānu? Kazahiem pirmā spēle. Mums otrā spēle divās dienās. Un mēs jau it kā diezgan droši paredzam, ka mūsu hokejisti vakar nav gluži uzreiz pēc spēles aizmiguši. Mēs esam ieskrējušies. Kazahi kāps pirmo spēli uz ledus. Viņi vēl nav izjutuši ne to spēļu atmosfēru, ne to mandrāžu nav pārgājuši pāri. Mums ja to ir izdarījuši. Un viņi ir baigi forši izdarījuši. Viņi ir iemetuši vārtus, divus viņi ir uzvarējuši Kanādu. Es domāju, ka viņi ar tādu pašu pārliecību šodien ies arī Kazahiem pāri. Droši vien tas, ka jau pašā čempionā sākumā divas dienas pēc kārtas jāspēlē, varbūt fiziks, tad labi, nav izdevies izgulēties, bet fiziks jau jābūt droši vien ir labāk nekā čempionāta otrā daļā, kad divas dienas pēc kārtas jāspēlē. Jā, viennozīmīgi. Un tas eiforijas rēķina droši vien, ka varētu mēģināt arī šodien Kazahiem aizskriet garām ātrumā. Pēc tam tieši, tad, kad pēc tām divām spēlēm pauzīti, tad atkal ir tā grūtāk atkal ieskrieties. Tu esi tikko kā tā fēna ieskrējies, un tagad tā hops, bišķīti jānobremzē, un tad atkal tā, ka jāsāk tā, ka tāds smags var vilcieniņš. Tā, ka, bet es domāju, ka nē, mums jau labi izskatījās. Es domāju, atkal uz Itāļiem. Atkal uz Itāļiem bedrītei mazai jānāk, bet labi, nebūs, arī nebūs, galā. Nebūs bedrīte. Šis ir īstais čempionāts, šis ir mūsējais un visas būs sastāsies tā kā vajag. Ines, es tev vēl gribēju vēl vienu prognozi pajautāt, vai tu man var izteikt tev kā naskai vārtu guvējai, kā liekas, kurš varētu būt naskākais vārtu guvējs mums šajā čempionātā? Oho! Kur tu redzi, likās, kur tu jūti? Pirms tam zem tanka pamet, jā? Šis ir īstais. Jā. Jo ir no kā izvēlēties. Izvēle ir gana plaša. Indra, šis dārziņš, tas ir jau viens trio, kas iet, bet tad Daugaviņš. Ir Rodrigo Ābols, Jāri Daugaviņš, tur ir no kā izvēlēties. Tava izvēle, Ines, Kaspars Daugaviņš. Nu, es uz Daugaviņu, jā, Daugaviņš un Indraš, viņi abi tā varētu pacīnīties par lielāko rezultativitātes punktu gūšanu, jā. Kā tikai kāds. Kā teica Krišēns Rēdlīgs, no tavas mūtas dieva ausī. No tavas mūtas dieva ausī, jā. Tad ir sazanāk. Nu, Ines, liels tev paldies, ka atnāci šodien ciemos pie mums. Novēlēsim tev veiksmi darbos pasaules čempionātā. Un turēsim īšķus par Latvijas izlasi, bet tagad turēsim īšķus par hokeja līdzjutējiem. Jo turpināsim mēs ar erudīcijas spēli
Hokeja vietā. Varbūt par mums vajadzētu turēt tīši, jo mēs izgāzāmies vakar. Vakar mēs izgāzāmies kā ļoti veca sēta. Vai mēs arī šodien izgāzīsimies kā ļoti veca sēta? Skatāmies. Viņa prāts ir ass kā slīdes. Kad draugi aicina viņus uz piekdienas iemetienu, viņa dzērienu vietā līdziņam arī. Viņi ir hokeja viedie. Bet vai ar to pietiks, lai pieveiktu hokeja fanu Artūru Žeberu? Viņam ir 23 gadi, viņš ir no Rīgas, un viņa mīļākais pašmāju hokejists ir Aleksandrs Ņiževijs. Savukārt šovakar viņš ir pārliecināts, ka latviešu Kazahstānu pieveiks ar 3-0. 5 jautājumi, 1 uzvarētājs. Te nu viņš ir mūsu šīs dienas spēles dalībnieks Artūrs. Čau, Artūr! Sveiki, čaļi! Nu, esi gatavs nodemonstrēt savas zināšanas hokejā pret diviem hokeja viedajiem? Vismaz cerams, ka labāk pa teviem jau nu būs. Ledus pūstī, karsti! Artūrs padarīja to visu personīgi. Nu ko, spēles noteikumi Artūr būs sekojoši. Tev būs 5 jautājumi par hokeju ar atbilžu variantiem. Tu uz viņiem atbildi, atbildi pareizi, tu dabū punktu. Mums ar Tomu arī būs 5 jautājumi. Mums atbilžu variantus nevajag. Beigās uzvarēs tas, kuram vairāk punktu. Ja gadījumā tev un mums būs vienāds punktu skaits, tad tu esi uzvarētājs un tu tiec pie balvām. Tātad pie balvām, lai tiktu, tev ir jāatbild vai nu uz tikpat jautājumiem pareizi kā mēs ar Tomu, vai par vismaz vienu jautājumu vairāk. Gatavs spēlēt? Gatavs. Tad klausies savu jautājumu. Nosauc Latvijas hokeja izlases pirmo treneru pēc neatkarības atgūšanas, kurš laika posmā no 1992. Gada līdz 1994. Gadam izlasi vadīja 34 spēles. Vai tas bija Helmuts Balders, Mihails Beškasnovs, Evalds Grabovskis vai Leonīds Beresņevs? Nedaudz vēstures. Manis kāpēc vairāk velk uz Leonīdu Beresņevu. Vai tā ir tava gala atbilde? Jā. Atbilde ir pieņemta. Atbilde ir nepareiza. Pareizā atbilde – Helmuts Balders. Nē, tas ir pirmais treneris, ir tāda lieta, ko ir nedaudz grūtāk varbūt arī atcerēties. Nu, jā, bet viņš vienā no intervijām starp citu vispār pats pateica, ka viņš jau to darīja prieka pēc. Nebija tā, ka viņš ļoti strādāja. Nu, Var gadīties. Nu, ko Tom, tagad mums ir būs jautājums. 2021. Gada pasaules čempionāta talismans ir Ezis Spaikijs. Bet kas bija 2006. Gada pasaules čempionāta talismans? Es atceros tēlu, bet neatceros vārdu viņam. Tu atceries tēlu, bet neatceries vārdu? Jā. Nu, tēls bija Ezis, vai ne? Ezis? Nē, Ezis ir tagad Ezis bija bebrs. Ir tagad, tas bija bebrs. Bija bebrs. Kāds bija bebrs, es nezinu. Gribas teikt bebrs Bobs, bet tas saistībā ar Kārtli jau vēl neies kopā. Bet bebrs tas bija, bet mums vajag pateikt vairāk, plašāk. Es domāju, ka mums ir jāpasaka vārds, bet es atceros vārdu. Jā? Jā, tas toreiz tika savilkts kopā, ja nemaldos, ar lidostu Rīgu. Un lidost, tad, kad tu lido no lidostas Rīga vai uz lidostu Rīgu, tev uz Somas ko uzlīmē tos trīs burtiņus? Riks? Talismans bija Riks. Vai tā ir jūsu gala atbilde? Jā, bebris atbilde. Riks. Pareizā atbilde – bebris Riks. Nu, mēs esam izvirzījušies vadībā, Artūr, joprojām es tikpat pārliecināts. Varbūt nedaudz iedragāts ir. Viņš arī zinā. Bet vēl jau 4 jautājumi. O, labi attieksmi. Vēl ir priekšā. Artūr, iespējams nemīlētākais hokeja tiesnesis Latvijā ir čehu arbitrs Antonins Jeržabeks, kurš 2014. Gada čempionātā pieņēma strīdīgu lēmumu, neieskaitot Kaspara Daugaviņa vārds pamatlaika pēdējā minūtē, argumentējot to, ka Gins Meija atradies vārdsargu laukumā. Nosauc izlasi, ar kuru spēlēja Latvija. Vai tā bija Čehija, Šveice, Baltkrievija vai Zviedrija? Baltkrievija. Bet tā ir tava gala atbilde? Jā. Atbilde pieņemta. Atbilde pareiza. Nu, šitais ir viens no Latvijas tādiem hokeju fanu, man liekas, zin, tās netīrās ābeces. Tas ir jāzina. Tas ir diemžēl jāzina. Savi varoņi ir jāzina. Bet īstenībā, man liekas, viņš pareizi neieskaitīja. Nē, tur viss bija zonī. Kontakts bija. Tas, ka līdz tam laikam tik ļoti nepiksēja, to tas ir cits jautājums. Bet no tā brīža strikti kontakts vārdsvaka, paldies. Bet cik skaļi tu lamājies uz tiesnesi tajā brīdī? Tu atceries?
pārāk emocionālais neesmu tajā brīdī, ne pārāk, bet pēc tam, kad viens palika mājās, tad gan diži nolamājos. To mēs šeit neatkārtosim. Nu, ko, Arturam ir pirmais punkts. Mēģinam mēs to un tik pie otrā. Viena no visu laiku smagākajām sakāvēm Latvijas hokeja izlase piedzīvoja 2006. gada 11. maijā, kad ar rezultātu 11-0 zaudēja Kanādai. Daudz šajā sakāvē vaino spēles galveno tiesnesi, kurš Latvijai nosvilpa 32 soda minūtes, ļaujot kanādiešiem 9 vārtus gūt vairākumā. Kā sauc šo tiesnesi? Spēles ļoti labi atceros, es biju klāt. Tevi pat nofilmēja tajā spēlē? Es tajā spēlē pat pamanījos tiešraidē. Jā, es sēdēju aiz vārtiem, es atceros to spēli, bet es tiesnešu vārdu galīgi neatceros. Es ļoti daudz tajā spēlē bļāvu par tiesnesi, to es atmenu. Nu labi, kurš to nedrīz? Ceru, ka vismaz Kedu nemetu laukumā. Nē, tā Keda nebija manā. Es nezinu, tiesnesi tiešām, mēs vēl pagājušam. Mēs vēl noskatījāmies ar tevi to spēli un tiesnešu vārdu. Es ceru, ka pīkstuļš saliks, jo es atceros, ka es bļāvu. Bet vārdus goda vārds neatceros. Man nav atbildes. Man tev ir atbilde? Man nav. Man liekas, tas bija vācu tiesnesis, es nezinu. Tas bija vācu tiesnesis. Tas bija vācietis. Es tiešām negribu samalot. Man liekas, tas bija vācu. Es minēju, ka tas, man liekas, ka tas bija amerikāņu tiesnesis. Amerikāņu tiesnesis. Tu šauju kādu vācu uzvārdu ārā. Šrēders. Šrēders. Lai iet Šrēders, man nav jautājums. Pareizā atbilde. Riks Lūkers. Ko tu tēlo, ka tu atceries? Viņš ir dzirdēts tik bieži, Riks Lūkers. Godo. Pēc tam es vairs viņu nedzirdēju. Man liekas, vienīgais tiesnes tiešām ir Jeržā, pēc ko es tā labi no galvas atceros. Šindlers vēl. Ā, nu jā, Šindlers pareizi. Piektais spēles jautājums. Es esmu dzīvojis 33 gadus šai saulē. Es dzīvoju visus šos 33 gadus šai dienai, šai spēlei. Un es būtu gatavs atdot vienkārši pusdzīvi, vienkārši vienam šādam hokeja mačam. Tur vairāk, man liekas, nav ko piebilst. Paldies visiem, kur ticēja. Kurš latviešu hokejists 2000. Gada 5. maijā šādi komentēja aizvadīto spēli? Vai tas bija Harijs Vitoliņš, Artūrs Irbe, Rodrigo Laviņš vai Jānis Sprukts? Priekš Jāņa Sprukts, man liekas, tas ir stipri pavācu notikums. Vitoliņš arī jau vairs diez vai. Manis, kāpēc liekas, ka ko tādu varētu teikt Artūrs Irbe. Bet tā ir tava gala atbilde? Jā. Atbilde ir pareizā. Kad sāk lasīt jautājumu, man liekas, nu pats vēl viens vieglais punkts pretiniekam, vai ne? Jā. Bet kad Artūrs sāka šaubīties, es bišķiņ cerēju, varbūt viņš aizšā garām. Varbūt aizšās garām, jā. Sprukts, starp citu, bija tajā čempionātā 2000. Gadā. Pirmais čempionāts. Pilnīgi jaunais zaļais guļas aizbrauc, jā, uz turienu. Tajā čempionā viņš bija, bet viņš neko vēl neteica. Paņēmām Krieviju un tad Artūrs ir pateicis šos slavenos vārdus. Pa ceļam uz ģērbtuvi. Bet tas bija pirms viņš iegāja nepareizajā ģērbtuvē vai tieši pirms. Viņš paralēli gāja amerikāņu ģērbtuvē. Viņš iedeva interviju un tad iegāja nepareizajā ģērbtuvē. Gadās. Jā, tā gadās. Protams, ka tā gadās. Viņam pieder 2 Kazahstānas hokeja izlases rekordi. Visvairāk aizvadīto spēļu 68 un visvairāk gūto rezultatīvitātes punktu 53. Viņš ir bijis Kazahstānas olimpiskās vienības karognesējs 2006. Gadā. Kādu amatu viņš ieņem kopš 2020. Gada? Oho, Kazahstāna. Saprotu par hokeju, kas ir, vai ne? Nē. Nu, ka... Man arī izkrieta no galvas tiek uzvārts. Vienīgais Kazahstānas pārstāvs uz NHL spēles 2004. 5. 6. Gadā. Man nāk prātā uzvārts, bet nezinu amatu. Nu, es atzīšos, es arī nezinu amatu, bet manuprāt vienīgais un loģiskais šeit būtu Kazahstānas hokeja federācijas prezidents. Nu, loģiskākais tas būs. Nu, treners, viņš, treners tas nav. Izlases treners tas nav. Treners tas nav. Es nezinu, bet ja man ir jāmin, es teiktu Kazahstānas hokeja federācijas prezidents. Spēlētāji tu zini? Drīz, tad, kad uzvārds parādīsies, tad tu atnāks atpakaļ. Tu uzreiz sapratīsi. Kazahi, Kazahi, jā. Nu, vienīgais Kazahu hokejists pa lielam, kurš tajā laikā, kad bija pasaules čempionāti, no kura mēs baidījām. Antropovs, domāju? Jā. Antropovs? Jā. Es nezinu, Antropovs, viņš tiešām ieņems pamati, jau ir. Kādu amatu viņš ieņem? Jūs atbilde? Ja tev ir labāka versija, kā man, jāsaka. Tu domā, ka viņš tik daudz pasaules čempionātos ir spēlējis? Pa Kazahstānas hokeja izlases rekords, bet tas ir vispār spēles, jau nav tik elitē. Nu, lai iet Antropovs. Jā, bet mums ir amats jāpasaka. Jums jānosauc viņa amats. Lai iet federācijas. Kazahstānas hokeja federācijas prezidents. Pareizā atbilde. Kazahstānas hokeja izlases generālmenedžers.
Un tas ir Koreškovs. No tā arī bija jābaidās. No Koreškova bija jābaidās. Bet Antropovs bija draudzīgs. Septītais spēles jautājums. Mēs jau esam iedzinājums, tu saproti, vai ne? Liecies mierā. Kazahstānas hokeja izlasē ir iekļauti vairāki naturalizētie spēlētāji. Viens no viņiem pagājušajā KHL regulārajā sezonā sakrājot 37 punktus bija trešais rezultatīvākais aizsargs visā līgā. Artur nosauc viņu. Vai tas bija Jesse's Blakers, Curtis Voks, Viktors Svedbergs vai Darens Dīts? Kazakiem zviedrs jau bija vārtu sargs, tā kā tas nebūs Svedbergs. Tas varētu būt Dīts, bet vai viņš bija trešais? Pa pārējiem tik daudz, neko nezinu. Iešu ar Darenu Dīts. Pareizā atbilde? Darens Dīts. Nu, visu veču. Ecīts, smagi. Mūs īsti skolāja. Smagi, smagi, jā, bet Svedbergs, starp citu, tas ir aizsargs. Viņiem Karlsons vārdsargs ir. Nu, jā. Karlsons. Svedbergs ir viens no garākajiem KHL aizsargiem. Tad ir Blakers vispār negūst punktus, un Volks vispār ir uzbrucēt. Galvenais, lai mēs Dītu šodien ierobežojam. Astotais spēles jautājums. 1999. Gadā Artūrs Irbe piedalījās savā otrajā NHL zvaigžņu spēlē. Ar ko viņš šajā spēlē iegāja vēsturē? Baigi daudz Artūra Irbe šodien spiež, jā? Šodien mēs spiežam uz Artūra Irbe, jā? Mēs spiežam uz Artūra Irbe, bet... Artūrs, tev ir variants? Mums nav variants. Ok, 99. Gads, labi, tad viņš... Labi, klubu viņš nemainīja. Tas bija Ozoliņš, kurš mainīja klubus no... 99. Gadā viņš jau bija Karolīnā. Jā. Viņš jau bija Karolīnā. Man liekas, ka viņš bija Karolīnā, jā. Vai arī nē, viņš tieši... Viņš nebija vēl Karolīnā. Nē, nu kā, viņš jau caur citu netika uz zvaigžņu spēli. Karolīnā viņš jau tikai normāli spēlē. San Jose un Karolīnā. San Jose un Karolīnā, ok. Tu pirms tam viņš pa vidu mētājāt. Ar ko viņš šajā spēlē iegāja vēsturē? Nu, goli viņš neiem. Nu, goli viņš neiem. To mēs zinām. Nu, nevar būt, ka viņš nostāvēja sausā to savu periodu, ko viņam iedeva spēlēt. Nā. Zvaigžņu spēlēs tā nedrīkst notikt. Viņš varbūt nopelnīja divas minūtes par kaut ko muļķīgu. Divi, tu domā, spiesi? Jo zvaigžņu spēlē soda minūtes pa lielam nav, tas ir nenormāls notikums. Nē, ja būt soda, tad parasti bulīti met. Jā, nu nē, tajā laikā pat nemet, es kaut ko atminos, ka tad, ja netīšām kāds pārkāp noteikumus, viņš arī devās un atsēdē tās divas minūtes. Varbūt viņš varētu būt vienīgais vārdsargs, kurš ir nopelnījis divas soda minūtes. Atbilde pieņemta. Atbilde nepareizi. Viņš ir pirmais vārdsargs, kurš zvaigžņu spēlē ieguvis rezultativitātes punktu. Ha! Tad ir pārēj tāda amatīra. Nevar punktu. Lai, pasīs, iedo Arčijam normālu zvaigžņu spēlē. Taču vārdsargiem ir pa punktam, bet tas laikam tikai tagad, vai ne? Neticam, ka Martijs Brudērs nevarēja uztaisīt piespēli rezultatīvu. Hašaks ne. Artur, mēs jau tevi šobrīd varam apsveikt. Tu jau esi uzvarējis un ieguvis balvu, bet pēdējais goda jautājums tev. Sergejs Žoltoks ir vienīgais Latvijas hokejists, kurš bijis kāds NHL komandas kapteins. Nosauciet komandu, kuras kapteiņa pienākums viņš pildīja 2003. Gada janvārī. Vai tā bija Ottawas Senators, Edmontons Oilers, Minnesota Wild vai Nashville Predators? Lai gan tikai goda jautājums, bet gribas atbildēt pareizi sporta pēc. Mums grib sagraut. Man liekas, ka vai nu Minnesota vai nu Nashville tā būs. Es teikšu Minnesota Wild. Pareizā atbilde – Minnesota's Wild. Dominējos. Saņēmamies. Pēdējais jautājums – hokeja viedajiem. Nav svarīgi, kā tev pasākumā iet, ir svarīgi, kā tu no pasākuma aizēji prom. Klusu, klusu. Šīs Latvijas hokejists pasaules čempionātos ir aizvadījis 84 spēles, kurās guvis 5 svārts un atdevis 18 piespēles, kas viņu ierindo pirmajā vietā starp Latvijas izlases aizsargiem. Nosauciet viņu. 84 spēles ir ļoti daudz. Tas ir ļoti daudz. Tas ir ļoti daudz. Un cik pasaules čempionātā, teiksim tā, 7-8 spēles, tie ir vismaz 10 pasaules čempionātā. Nu, agrāk bija bišķi mazāk tās. Agrāk, nu tie ir kādi 11-12 pasaules čempionātā. Bet te ir runa vispār par pasaules čempionātiem, tas ir par elitu, vai tas ir vispār čempionātiem? Pasaules čempionātos. Es domāju, ka tas ir Redlis. Redlis Krišiens? Jā. Jo?
Viņš ir bijis tevi visos pasaules čempionātos. Pagā, Rodrigo Laviņš. Rodrigo Laviņš tur pa spēlēm, man liekas, Laviņš tur gāja. Laviņš bija vairākuma aizsargs? Arī. Nu, tad tam ir jābūt vien Laviņam vai Redlikam. Es nevaru iedomāties nevien citu. Jūs gal atbildē? Es lieku uz Laviņu. Mēs tūtās dabūtu pausim. Atbildi pieņemt. Pareiz atbilde? Guntis Galviņš. Guntis Galviņš? Guntis Galviņš! 84 spēles un šogad nespēlēja. Tā nav. Man prieks par Gunču īstenībā. Gunču foršs čalis. Ne, Gunču malāc. Uz intervijām daudz nenāk, bet tā vispār foršs čalis. Nav tas pats runātīgākais cilvēks, jā, bet rekord ir 5 vārti, 18 piespēles. Visu laiku rezultatīvākais. Ar rezultātu 4-1. Draujoši. Uzvarējis Artūrs. Artūr, godam, godam. Godam, tu esi īstenis Latvijas hokeja izlases fans. Apsveicam tevi, Malec, ierādīja mums vietu, izbauda pasaules čempionātu, un gan jau mēs ar tevi vēl tiksimies. Paldies, veči. Vajadzēs revanšu. Vajadzēs revanšu. Gan jau. Vajadzēs. Otro dienu pēc kārtas mūs izskoloja. Nu, paņēma priekšā kā maziņos. Tu kafiju gribēji, ņem kafiju. Apsveicam Artūru vēlreiz. Malac, prieks bet, par viņu. Bet cilvēks ar tādu pārliecību atnāca. Ar tādu pārliecību uzreiz viņš atnāca, tev viņš pateica, ka viņš mūs nopērs, un viņš mūs nopēr. Man ne par saviem vārdiem jāatbild. Sākumā, kad viņš pirmo nepaņēma jautājumu, bet pēc tam jau viņš iesildījās un aizgāja tālāk. Mēs gan ar sākām labi beidzām, kā vakar. Nē, vakar mēs beidzām labāk, bet principā mēs turpinājām līniju. Nu, nekas varbūt mums trešajā hokeja viedo spēlē, ies krietni labāk. Ja mums neies trešajā, tad es nezinu, ko mēs šeit daram. Tad ir jāsāk pārdomāt savas dzīves izvēles. Prioritātes. Bet zini, kam nav jāpārdomā dzīves izvēles Latvijas hokeja izlases spēlētājiem. Viņa čempionātu sāka perfekti. Uzvarējām Kanādu. Šodien ir jāturpina spēle pret Kazahstānu. Nu, svarīgākais ir atkopties. Pats svarīgākais Džekiem bija izgulēties. Es saprotu, ka tas noteikti bija super grūti. Viens bija tas, ka Elvis Meržļikins visus aicināja pēc spēles ātru dušiņās un spēlējām Call of Duty. Otra lieta, ka pēc tāda panākuma un droši vien tā emocionālā pacēluma, ko viņiem līdzjutēji ir devuši pēc tam sagaidot pie viesnīcas, pie arēnas un redzot, kas notiek pie Kanādas vēstniecības, nu, aizmigt nevarēja, es domāju, neviens. Varbūt pat Call of Duty vajadzēja uzspēlēt druciņu. Varbūt pat vajadzēja, zin kā, kaut kur vēl emocijas tur atstāt un druciņu nosēsties, nomierināties, zin kā. Bet varbūt Elvis arī zināja, ka tie Džeki būs gan satraukti pēc spēles, viņi nebūs tādā līmenī, varēs būt spēcīgāks. Bet iemigt nevarēja, bet es nezinu, kāds viņam šīs dienas treniņa plāns noteikti, ka brīvā slidošana, kurš grib nāk slindot, bet es stipri šaubos, ka kāds ļoti gribēs šodien no rīta slidot. Spēles dienā svarīgi ir ilgi izgulēties, bet te arī tā šaurā robeža nepārgulēt pa ilgu to laiku, lai tu esi daudz maz kā cilvēks tajā dienā. Un tad tas ritms, tev ir ierastais spēles dienas ritms, lai tu būtu... Tu tā kā principā noraksturoji power napiņu. Tur ir, ja tu ņem pa dienu power napiņu, ir 5 minūtes, kurās tu var piecelties. Piecelsies pa ātri būs slikti, piecelsies pa vēlu būs slikti. Jā, tieši tā. Es šodien jutos no rīta pamostoties tā, ka es nezinu, kā tie Džeki šodien spēlēs. Man bija pa grūti, man pašam rīts bija pa grūti. Bet par Kazahstānas izlasi, nu, redzēsim, ko viņi piedāvās, jo viņiem nav bijušas pārbaudes spēlētāji. Ne, viņiem viena bija, otra atcēlās. Viņiem COVID-19 arī paplosījis nedaudz ir komanda, tā kā tur ir daudz jautājumu tieši par Kazahstānas izlasi. Kā viņi izskatīsies? Neviens viņus īsti tagad kādu laiku nav redzējis. Bet ko mēs ceļam ārā no Latvijas izlases pirms šīs dienas pēc spēles? Vakardienas. Pēc vakardienas. Mēs... Ir ko celt ārā. Ir ko celt ārā. Miks Indrašs, Ronalds Ķēniņš, un Matīs Kivilnieks. Indrašim tātad vienu vārtu vakardienas spēlē, varēja uztaisīt vēl vienus, bija iespēja uztaisīt vēl viens vārtus. Ķēniņam abos golos piespēles. Bez viņa rezultatīvākais spēlētājs. Bez viņa nekas nenotika. Ko Matīs Kivilnieks izdarīja vārtus, mēs ko jau šodien pārspriedām un visi arī vakar lieliski redzējām. Te uzreiz arī mēs varējām redzēt spēles laiks. Kopumā uzbrucējiem bija diezgan līdzvērtīgs, vismaz top maiņām bija līdzvērtīgs spēles laiks. Tas, ko mēs varējām gaidīt, Mikam Indrašam iemetieni, varbūt tur mīnusiņš, vairāk 3 uzvarēt, 8 zaudēt, viņam bija iepriekšējā spēlē, bet tā globāli savu darbu izdarīja visi spēlētāji. Pēc pirmās spēles mēs varam redzēt, kur ir tie galvenie spēlētāji ar Bobam Hartliem aizsardzībā. Pirmā pāra aizsarga spēlē vairāk nekā jebkur cita aizsarga, tātad Balinskis ar Kristianu Rubīnu. Tu jau es varu redzēt un iezīmēt to plānu, ko gatavos Bobs Hartlis, kuri būs tie viņa cilvēki, ar kuriem viņš spēlēs pasaules čempionātā. Un atceroties arī KHL, viņam būs šie atsevišķie spēlētāji, kas spēlēs lielas minūtes pasaules čempionātā. Un labi, ka tas ir Rubīns, kas ir gados jauns, un Balins, kas var nekāds vecais puika nav. Par vārdsargiem Ines pirms tam intervijā mums minēja viņas iekšējā sajūta, saka, ka Matīsam Kivilniekam ir jāturpina stāvēt vārtos. Man iekšējā sajūta saka,
šodien būs cits vārtsargs vārtos. Man arī sajūta. Es tiešām neticu, ka izlases treneri atkāpsies no plāna, pēc kāda viņi ir sagatavojuši uz pasaules čempionātu vārtsargu līniju. Es pieņemu, ka viņi tiešām ir kaut kādā mērā apsvēruši domu, ka Kīlenieks varētu būt numur viens pasaules čempionātā. Un šī spēle ir apliecinājusi to, ka tas tā varētu arī būt, un tad viņi droši vien pieturēsies pie šī plāna, jo bija plāns A, plāns B, un varbūt arī plāns C, bet es ticamāk, ka viņi pieturās pie A plāna Kivī spēlē vairāk. Kivī bet ne šodien. Mēs apdomājam, ka Kivī šodien nespēlē, bet kas tad spēlē? Vakar otrais vārtsargs bija Punenovs. Vakar otrais vārtsargs bija Punenovs, kas neliekas kaut kādā ziņā loģiski, saprotot to, ka, manuprāt, otrais vārtsargs dienu iepriekš ir ar komandu, viņš ir komandā iekšā, lai nākamā spēlē iet vārtos. Vai tas tiešām ir Punenovs? Pirms čempionāta mans rangs bija, es jau vakar, laikam, arī teicu, Kalniņš, Kivlenieks, Punenovs. Kivlenieks? Kivlenieks numur viens? Es joprojām ticu, ka Jānis Kalniņš šodien iet vārtos, lai ko viņi kā ir izdomājuši, bet pat neskatoties uz to, ka viņš pārbaudas spēlēs, bija maz redzams. Punenovs pat bija vairāk. Pat neskatoties uz visām tām lietām, es ticu, ka Jānis Kalniņš ir šīs dienas vārtsargs. Nu, dzīvosim, redzēsim sastāvu, protams, pagaidām vēl nav nosaukti, bet šīvakar pretinieki mums ir, gribās teikt, lieliski zināmi. Varam teikt čempioni, B divīzijas čempioni tomēr. B divīzijas čempioni un kontinentālās hokeja līgas pirmās kārtas dalībnieki. Kazahstānas izlase, nu gluži vienādības zīme ar Nursultanas Baris komandu mēs nevaram likt, bet līdzīgas zīmi, ko matemātikā izmanto, mēs pilnīgi noteikti varam izmantot tom, kur ir trīs spēlētāji, kurus mēs ceļam ārā no mūsu šī vakara. Skaidrs, ka numur viens, ko mēs izceļām, ir Darens Dīts, kurš spēlē arī KHL un spēlē savas 30 minūtes spēlē. Ja vajag, viņš var spēlēt arī vairāk. Viņš būs spēlētājs skaidriskajā vairākumā pirmajā brigādē un otrajā brigādē. Viņš organizēs spēli nevienādos sastāvus. No viņa ir jāuzmanās. Viņš var arī, kā teikt, no coast, from coast to coast, no vienas laukuma puses uz otru arī solo reidus uztaisīt. Romans Sarčenko ar bagātīgu čempionātu pieredzi arī KHL rezultatīvs spēlētājs arī aizvadītajā sezonā un Curtis Volks naturalizēts spēlētājs. Šajā čempionātā, starp citu, nav viņiem tik daudz to naturalizēto spēlētāju, kādu viņam varēja būt. Viņam nav Nigel Dawes, viņam nav vārtos arī Henry Carlson, bet šie tie trīs spēlētāji, kurus mēs zinām labāk, no kuriem būtu droši vien jāuzmanās visvairāk. Nu, cik uzmanīties, skaidrs, ka viņam nevar ļaut izpausties. Starčenko ir vairāk tāds sniper tipa spēlētājs, arī skaidrs, kā vairākums spēlētājs. Nu, Volks ir kanādies tipiskās, viņš ir meistarīgs, bet viņš ir cīnītājs. Kazahstānas lielais jautājums ir vārtsargu līnija. 23, 22, 21 gadu vecs puikas no Kazahstānas čempionāta. Visi trīs ir debitanti. Visi trīs debitanti. Arī man un tev nezināmi spēlētāji. Nezināmi spēlētāji. Mēs esam paskatījušies viņu statistiku. Jā, Kazahstānas čempionātā ļoti pieklājīga statistika. Iespējams, ka tie patiešām ir arī ļoti meistarīgi vārtsargi. Bet ar savām acīm līdz šim es neesmu redzējis nevienu no viņiem. Baumo, ka pārbaudes spēlē par Baltkrieviju izskatījās diezgan labi. Esot bijuši labi, bet zin, kā viens saka, otrs pastāst, trešais pastāst, kāds kaut ko varbūt piepušķo īsta video fragmentam visam nav. Es ticu gan, ka Latvijas izlases video treneriem, mums ir meistrīgi aboliņš ar Pēteru Gromu, būs dabūjuši video. Viņam tur ir sava schēma, kā tas viss notiek, to kādreiz būs jāpaprasa viņam. Bet labi, kas viņam sargā vārds, kā viņš spēlē vārtos, kāda starpība? Mums ir meistarīgi uzbrucēji, ar kuriem ir jātiek pie tām iespējām, kuriem ir jārealizē savu momentu. Vakar momentu nebija daudz, bet mēs viņus realizējām. Mēs izdarījām visu to, kas bija nepieciešams. Ja mums vakar nebija daudz momentu, tad cik bija kanādiešiem? Nu, mums bija vairāk vārtu gūšanas iespējas. Nu, labi, kanādieši vienkārši meta no visvienes, kur viņi var, jo viņi tuvāk pie vārtiem netika. Tā arī labā lieta. Mēs likām viņiem spēlēt pie apmaliem. Un arī jāņem vērā, kanādiešiem vēl bija jāpierod pie tā laukuma izmēra. Nu, viņiem bija jāpierod. Viņi ticēja, ka no borta divi soļi, viņi varēs mest pa vārtiem. Viņi paņēma no borta divi soļi. Tur līdz vārtiem vēl ir kilometrs. Jo paskatamies, te arī mums te ir šaurais laukums, kur mēs atrodamies, tev šī ledus laukuma, te iedomājoties arī divi soļi, tu esi pie vārtiem. Tur ir vēl 2 metrus vienu pusi uz otru pusi arēnā Rīga, un tas nebija viņai viegli adaptēties, jo viņi pie tā nav īsti pieraduši vispār. Manuprāt, šī jokar spēles atslēga būs ātri gūt vārtus pirmajiem, izvirzīties vadībā, jo Kazahstānai laukuma spēlētāji ir meistarīgi. Darens Dīts būs spicākais aizsargs šodien uz Noņem sabas saku, būs 25-30 minūtes stabili šodien. Es domāju, mums ir jāizvirzās vadībā un mums ir jāliek nervozēt Kazahstānas vārtsargam. Viņam jāliek iet priekš, viņš kļūdīsies un tas radīs iespējas atkal Latvijas izlasē. Tas ir kā bankā, tas ir skaidrs, bet tā ir sīksta komanda. Mēs redzam, ka tā apņēmība, ko arī tu pieminēji, Darens Dīts nāk, mēs esam atbraukuši pēc zelta. Jā, malacis, labi, malacis ļoti labi, bet mēs visi esam atbraukuši pēc zelta. Es patiešām ticu, ka viņi paši tam tic. Nu, Darens Dīts ir kanādies, viņi jau citādāk, bija loģiski. Darens Dīts citādāk nevar teikt, bet
Zin kā, es vienmēr esmu ticējis tam, ka ar naturalizētiem spēlētājiem tu neko tik tālu nevar izdarīt. Es kaut kā neticu, īpaši pie tā scenārija, kā to dara arī Kazahstānas izlase. Mēs esam redzējuši iepriekš arī ar Dalmenu, ar olimpisko kvalifikāciju, cenšās spēlētāji, bet tu redzēji vakar Latvijas izlase. Tā bija sirds tajā spēlē. Tā bija sirds tajā spēlē. Kazahstāna nebūs. Tas nebūs. Viņi nevar tādu atdevu dabūt kā Latvijas izlase, kā tu arī gribētu. Spēles sākums šovakar Latvija pret Kazahstānu. Tāpat kā vakardien mačs sāksies 15 minūtes pāri 8:00. Tā kā ļoti, ļoti gaidam šīs spēles sākumu. Un arī raidījums dziļi hokejā, protams, atgriezīsies pie jums. Būsim mēs atpakaļ. Mēs būsim atpakaļ nākamajā spēles dienā. Nākamā spēles diena pirmdien pret Itāliju. Gaidīsim, ko dziļi violets būs sagatavojuši. Gaidam, protams, kā noslēdzās Latvijas un Kazahstānas spēle. Un gaidam arī erudīcijas spēle. Vai beidzot man un Tomam izdosies kaut ko sakarīgi parādīt. Bet rakstiet arī komentāros, ko dziļi violets varētu būt izdarījuši. Jo pirmā asociācija – Itālija, makaroni, kas, ko, vai būs, nebūs. Es pats nezinu, es kā es gribu redzēt. Es minus makaroni. Jābūt. Vai arī pizza, tas, ko es tev teicu vakar, apaļa pizza, četrstūrainā kastē un griež trīs stūros. Tur ir loģika, tur ir loģika, tu visi ir vēlāk, bet es neizmantošu ēteru laiku, lai skaidrotu, kāpēc picu griež tā, kā griež picu. Nu ko, gaidām šī vakara spēle un dziļu hokejā ir atpakaļ pirmdien 11. Lai izdevusies diena. Atā! Visa Latvija rīt, lūdzu pieturiet jumtos. Esam labāki sportā, pretinieki sportā.